Pagājušā prezidenta ievēlēšanas procesā visa tā spēle grozījās ap to, ka bija uzlikti Levits un Vējons ar mērķi abus izgāzt un dabūt otro kārtu. Tātad tās ir tās aizkulises. Tu stāsti par to, ko nezin cilvēki lielākā daļa. Nē, lūdzu, par to runā tālāk. Runā tālāk. Ringels to zināja, man šķiet to zināja. Un tāpēc tika ievēlēts Vējonis, jo pēdējā brīdī viena no deputāta, teiksim, kopām, tā, dažāda partija kopām, saprata labāk tad Vējonis nekā tas, kas viņiem šķita būs otrajā kārtā. Un kurš tas bija? Kas bija patiesībā domāts. Es nojaušu, kurš tas bija, bet es visticamāk to šovakar neteikšu. Kura tā bija? Teiksim tā, labi pazīstams cilvēks, bet par viņu būtu dažiem drošāks. Tu zini, vai nezinu, nu, bezmuldēšanas, nu saki, kas ne. Jā, Edvard, tas nav godīgi. Pasakursīju. Arī tev vēlētāji klausās. Nē, es tāds paskatās. Nav starpība, kas bija domāts otrajā kārtā. Es runāju par pašu principu. Ir starpība, Latvija ir mazbalsts. Tu saki, politiķim jābūt godīgam un atklātam. Kā tu baidies tagad? Nu, kā tu baidies? Bija atsevišķas versijas, piemēram, Riekstiņkungs. Nu, labi zināms, saistīts ar... Jā, viņš nav sieviete. Un otra versija, protams, bija... Solitābota. Nu, par to cirkulē aizkulisēs, un tad, lai novērst šo otro kārtu, tad Vējonim izkrita šī laime būt par prezidentu. Es domāju, ka tā arī notika.